Šī ir ļoti interesanta lieta, jeb porcelāna kabinets. Jau porcelāna kabineta 18. gadsimta ir modes lieta un bieži to savieno ar otru modes kliēdzi, kas ir spoguļu kabinets. Un šeit arī ir gan porcelāna, gan arī divi spoguļi. Grafiski grafiski veidojas kaut ko ļoti skaistu. Viegli arī harmoniski. Šeit ir 34 consolītes, kas gan nav izveidotas, tās ir atliekas. Ir jāatgādās, ka visā mākslā veidojuma tika darināta no rokas, brīvi modelējot, bet konsolītes, bērnu figūriņas un visas puķis tika atliekas un monētas attiecīgajā pakāpienā un veidā. Lielā saskaņā ar īstenību, un līdz Pirmā pasaules kara arī šeit pats spoguļu logs bija savā vietā. Restorācija nebija pārāk grūta, bet par lielu problēmu izvērsās šo konsolēju dekorēšanā attiecīgiem vāzēm. Jo, protams, ka konsolis bija domāts porcelāna kolekcijas izstādīšanai. Nu, mēs nekad neuzzināsim, kas īstenībā bija izlikts Helsingtonā. Bet vairumā gadījumā tomēr tas vienmēr bija tālu no Āfrikas porcelāna, vai no Ķīnas vai Japānas izstrādājuma. Un mēs šeit nu, samērā tā brīvprātīgi šķīrāmies, ka šeit būs Ķīnas porcelāns un ekspozīcijas porcelāna. Tā ir jau tāda augusta forma, kas ir unikāla Eiropai, un varbūt arī tādu izstrādājumu grupu, ko sūtīja uz Eiropu. Pamatā rozā un sarkanā puķē īpaši iemīļots bija sarkans, grunts, kas bija daudz noiets. Ja Padomājot, kā nopirkt vispār kādu kvalitatīvu 18. gadsimta tālu noustrumpu plasānu vāzi, bija ārkārtīgi grūti. Īpaši grūti tajā ziņā, ka pat cik šīs konsoles ir simetriski, vismaz par divām kopā, tad bija jāatrod vāzes, kas ir pāraudzes. Tas bija pavisam sarežģīti. Mums nācās ķerties pie kopijas izgatavošanas pēc orģināliem. Tikai tagad, tagad, pašā pēdējā laikā, ir noteikti tas skaistais process, ka mēs nomainām tās ar īstām 18. gadsimta rozā ģimenes vāzēm, ko mēs iegādājāmies startautiskajās izsolēs.